Neirologs ir ārsts, kas specializējas nervu sistēmas slimībās, to diagnosticēšanā un ārstēšanā. Neiroloģija, protams, ir sarežģīta specialitāte, jo nervu sistēma ir kā mūsu ķermeņa dators, kas lielā mērā atbild par to, kā funkcionē ķermenis. Un tā kā stresa un ikdienas saspringums mūsdienu dzīvē ietekmē teju ikvienu, tad arī pieprasījums pēc neirologa konsultācijām aug. Mums uz interviju šorīt pievienojas neirologs, veselības centra apvienības neiroloģijas dienestu un neiroklīnikas vadītājs Jānis Mednieks. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Iemesli, protams, neirologa konsultācijā ir dažādi. Mēs nu pat minējām, ka pieprasījums pēc neirologa konsultācijām vispār pieaug kopumā mūsu valstī vai savas ikdienas prakses tajā laikā var kā izmērīt, cik būtiski vispār pieaug nepieciešamība un cilvēku vēršanās pēc neirologa kā speciālista. Jā, es gribētu teikt, ka neirologa konsultācijas tiešām viņas ir vajadzīgas. Neirologa kā speciālisti ir pieprasīts, viņi trūkst kopumā un jā, tas ir aktuāls. Jautājums tieši, un tāpēc, ka šis spektrs, ar ko nodarbojas neirologs, viņš tiešām ir ļoti plašs, sākot ar dažādām neirodeģeneratīvām saslimšanām, Alzheimer slimība, Parkinson slimība, insults, gal galā tā ir neiroloģija saslimšana, un tad arī tāda būtiska šī sfēra ir dažāda veida sāpes. Dažāda veida sāpes, un kas ir tās sāpes, ir, teiksim, par kurām pacients vēršas visbiežāk pie neirologa? Nu, tad, ja mēs skatāmies, par ko visbiežāk runāt, tad tās ir muguras sāpes, galvas sāpes. Muguras sāpes būs biežāk nekā galvas sāpes. Un kas ir ļoti būtiski, tas ir svarīgi, ka tieši vērš pie neirologa šādām sūdzībām, jo tas ir krietni labāk nekā, ja cilvēks ilgtermiņā ikdienā lieto dažādas bezrecepšu pretsāpju līdzekļus, jo viens ir tas, ka viņam nav pareiza diagnoze, otrs ir tas, ka arī tiklīdz ir diagnoze, mēs arī zinām, kāda viņam būtu piemērotāka, tieši viņam paredzēta ārstēšana, gan medikamentoze, gan nemedikamentoze. Lai aktualizētu šo jautājumu par sāpju ārstēšanas efektivitāti, tiek tātad realizēts izglītojošs projekts atpazīsti savas sāpes. Kā tas izpaužas, ko tas sevi ietver? Jā, nu, respektīvi, ņemot vairāk to, ka sāpes ir tik būtisks problēma visai sabiedrībai kopumā, mums ir jāstrādā visos virzienos. Tātad mums ir jāizglīto ārsti, dažādu specialitāšu ārsti, lai sākot ar ģimenes ārstiem, citu iekšīgo specialitāšu ārsti, endokrinologi un tā tālāk, lai zinātu, kā ārstēt sāpes labāk. Otrs ir tas, ka ir būtiski tātad izglītot sabiedrību kopumā, lai cilvēki jau zinātu, kuros gadījumos viņiem būtu jāvēršas pēc palīdzības sāpēm, ka tā situācija vairs nav banāla. Un ko es gribētu teikt, ir jāsaprot to, ka sāpes nav tikai simptoms, sāpes ir slimība. Ir sevišķi, ja viņas ir kroniski, tad ir sasniegšana pati par sevi, kas būtiski ietekmē dzīves kvalitāti. Un kas var būt, jo ilgāk ir sāpes, un jo grūtāk ir novērst to, ka viņas kļūst tātad pilnīgi par tādu pavadošu simptomu un problēmu visus mūžu garumā. Nu, lūk, un tas ir viens no tiem stereotipiem, ko mēs gribam laust, tātad, ka sāpes ir tikai simptoms. Nu, lūk, kādi ir tie izglītojušie pasākumi? Vēl tātad, mēs arī tad izglītojam šos pacientus, ir tātad, šīs tad diskusijas kopā ar dažādu specialitāšu pārstāvjiem, kas specializēja sāpju jomā, piemēram, algologi, tātad arī endokrinologi, tie, jo, piemēram, dažādas saslimšanas, kā, piemēram, cukura diabetes, var izraisīt sāpes un tā tālāk. Nu, lūk, un tad gal galā tāds trešais ir pašpārbaudes anketas, kur tātad mēs ļaujam pacientiem ar muguras sāpēm novērtēt savu sāpju intensitāti, veidu un tā tālāk, un sniedzam ieteikumus tālāk, ko tad cilvēkiem darīt, vai viņiem vērsties pie ģimenes ārsta, pie speciālista, un tātad saņem tiešām viņiem nepieciešamo tādu tēmētāku terapiju. Kā jums šķiet, cik daudz mūsu valstī Latvijā pietrūks vispār gan šajā sabiedrības izglītošanā, gan tādā kopējā, nu varbūt arī veselības politikas veidošanā, lai teiksim šo tēmu aktualizēt daudz vairāk, daudz plašāk, lai sabiedrība kļūtu izglītotāka un lai arī tiešām tie cilvēki, kuriem ir, nu dažādi veidi sāpes, tiešām daudz biežāk arī vērstos pie speciālista. Un tātad es gribētu teikt tā, ka mums kopumā ir tiešām jāinformē sabiedrība, tā ir sāpēm ir jābūt tādēļ arī informēšanai par sāpēm jābūt tādēļ kā kampaņa, kā līdzīgi kā piemēram par smēķēšanu un par citām veselības problēmām, tātad jābūt tiešām informācijai tā, lai cilvēks saprastu, ka viņš ikdienas steigā, viņam ir pieejama informācija un viņu uzaicina aizdomāties par šo te problēmu. Tas būtu jāpadara tādā līmenī, manuprāt. Jā, pirmais signāls, protams, cilvēkam ir, viņš sajūt šīs sāpes un varbūt arī tas, ka viņš domā, nu, pretsāpes zāles iedzeršu un to jau būs labi.
Jā, tieši tā. Un tā ir viena no tādām problēmām. Mēs redzam, īstenībā, arī projekta ietvaros, kas ir daži gadi, ka tas ir, šo ir iespējams laust un mainīt. Tātad pretsāpju zāles ir labs līdzeklis īstermiņu sāpēm, tātad dažas dienas, nedēļa un tā tālāk, bet tas nav risinājums kroniskām sāpēm. Pirmkārt, tāpēc, ka viņas nestrādā uz šiem kronisko sāpju procesiem, un otrkārt, tas, ka viņas var izraisīt dažādas blakus parādības no daudz organsistēmu puses, kuņdzaru traktu audzējums un tā tālāk. Ja mēs skatāmies uz kādām vecumu grupām, droši vien tāds tipiskais stereotips ir, nu, ka tur, tad, kad cilvēkam jau ir gana daudz gadu, tad tas gan ir normāli, ka viņam kaut kas visu laiku sāp. Kā ir, vai neirologi savos kabinetos redz arī daudz jaunus cilvēkus un varbūt arvien biežāk jaunus cilvēkus? Es gribētu teikt, piemēram, saistībā ar galvasāpēm, šīm kroniskām primārām galvasāpēm, kā, piemēram, migrēna, saspringuma tipu galvasāpes, tās ļoti daudziem jauniem cilvēkiem. Un tas ir būtiski, ka īstenībā mēs palīdzam pārvarēt šīs sāpes un neradīt šo kronisku sāpju situāciju tieši jauniem cilvēkiem, kur ir darbspējīgā vecumā, jo nu, tas ir arī ir tāds ekonomisks iespējas, tad, ja cilvēkam ir kroniski sāpes, viņš nespēja ikdienā labi funkcionēt, un tas atstāja daudz dažādas šīs negatīvās sāpes, dažādos dzīves aspektos. Bet tas galvenais vēstījums būtu, ka ar šādām sāpēm nevajag mēģināt sadzīvot, Jā. Bet vienkārši aiziet kaut vai uz to pirmo vizīti, un tad jau neirologs droši vien plašāk stāstīs skaidros un dos nākamos soļus. Tieši tā, tieši tā. Nu ko, paldies, Karī, ka šeit arī skaidrojāt šo aktualitāti, protams, un jā, un tas paldies. Vēlējums ir, lai tiešām neizliktos par šīm sāpēm. Lai, kad jūt šīs sāpes, neizliktos tās un neredzam un nejūtam. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies.